Vai esat pamanījuši, ka vienam no skaistākajiem dievnamiem Rīgā, vecās Ģertrūdes baznīcai, tiek atjaunoti jumta un fasādes turnīši un krusta puķis? 150 gadu laikā, kopš baznīca celta, mitruma rezultātā tie sākuši drupt, radot apdraudējumu. Šobrīd baznīcai tiek uzstādītas jaunas koncepcijas krusta puķis, sākot ar materiāliem un īpašu pārklājumu, kas neļauj mitrumam sūkties cauri betonam un beidzot ar pašu krusta puķu konstrukciju, kuras tagad ir atlietas pa detaļām un uzstādīšanas procesā tiek speciāli iebetonētas turnīšos kopā ar nerūsējošā tēraudas stieni. Jo 2009. Gadā tika izgatavotas un uzstādītas 28 jaunas krusta puķis, bet šā gada maijā, noslēdzoties fasādes restaurācijas darbu trešajam posmam, dienams būs atguvis visas 67 vēsturiskās krusta puķis un turnīšus.